Esiet sveicināti! Jūsu uzmanībai būtiskākie notikumi globālajā un Latvijas ekonomikā. Šobrīd piepildās pesimistiskākās prognozes par to, ka globālās ekonomikas palēnināšanās īstenojās un nepieciešams pārskatīt prognozes. OECD ir no jauna pārskatījusi šī gada ekonomikas izaugsmes prognozes un pazeminājusi no 3% līdz 2,9%. Savukārt nākamgad globālā izaugsme būs vien 3% apmērā. Citiem vārdiem sakot, globālās ekonomikas izaugsme būs lēnākā pēdējo 10 gadu laikā. Tikmēr OECD ir samazinājusi arī Eirozonas ekonomikas izaugsmes prognozes, samazinot no 1,4% šogad līdz 1%. Savukārt nākamgad gaidītās atgūšanās vietā tiek sagaidīta līdzvērtīgi 1% izaugsme. Jāpiezīmē, ka mēs esam pārskatījuši arī Latvijas ekonomikas izaugsmes prognozes gan šim, gan nākamajam gadam. Šogad sagaidām ekonomika augs ar 2,4% ātrumu, savukārt nākamgad izaugsme palēnināsies līdz 2%. To, ka Eirozonas ekonomikā saglabājas saspringta situācija, apliecina PMI indeks. Pēc stabilizēšanās augustā septembrī tas uzrādīja negaidītu kritumu no 51,9 punktiem līdz 50,4 punktiem. Jāuzsver, ka indekss kritās arī pakalpojumu sektorā līdz 52 punktiem, kas ir zemākais līmenis pēdējo 8 mēnešu laikā. Taču kopumā jāuzsver, ka 52 punkti norāda uz pietiekamu viduvēju, bet tomēr izaugsmu. Indeks tāpat apliecina, ka nodarbinātības pieaugums Eirozonā sāk bremzēties. Tas savukārt nozīmē, ka pamazām sāks vājināties spiediens uz darba samaksas pieaugumu. Eirozonas kontekstā ir izceļams Vācijas PMI indeks, kas ir samazinājies straujāk nekā ekonomisti prognozēja un ir paslīdējis zem 50 punktu atzīmes. Šobrīd indeks ir noslīdējis līdz zemākajam līmenim kopš 2012. Gada oktobrim un signalizē to, ka Vācijas ekonomikā varētu būt iestājusies recesija. Kā bija gaidāms, 18. septembra sēdē ASV Centrālā banka samazināja savu galveno bāzes procentu likmi. Tā ir kārtējā nodrošināšanās pret pārlieku lielu ekonomikas palēnināšanos. Jāpiezīmē, ka septembra, kā arī jūlija procentu likmju samazinājumi ir pirmie samazinājumi pēdējo 10 gadu laikā. Pagājušā nedēļa finanšu tirgos saplaka optimismu saistībā ar to, ka Ķīna un ASV panāks tirdzniecības vienošanos. Pienāk arī ziņas, ka Ķīnas delegācija, kurai bija uzdots vienoties par ASV lauksaimniecības preču importu atsākšanu, nav devusies uz ASV. Tas viss norāda uz to, ka domstarpības starp ASV un Ķīnu saglabājās pietiekami būtisks, un domstarpības saglabāsies arī turpmākajos mēnešos. Tikmēr gan puses turpina gatavoties gaidāmajai sanāksmei oktobra sākumā. Savukārt Trumpa ekonomikas padomnieks ir paziņojis, ka ja vienošanās netiks panākta, Trumps ieviesies jaunus tarifus Ķīnas precēm no 50 līdz 100% apmērā. Lai arī Latvijas ekonomikas izaugsme palēninās, situācija darba tirgū saglabājās ļoti saspringta. Šī gada 2. ceturksnī vakanšu skaits ir sasniedzis 30,5 tūkstošus. Gada laikā vakanšu skaits ir pieaudzis par nepilniem 6 tūkstošiem, savukārt privātajā sektorā no 30,5 tūkstošiem ir 22 tūkstoši vakanšu. Kopumā gan jāsacina, ka ekonomikas palēnināšanās pamazām atsauksies uz vakanšu skaita pieaugumu, kas nozīmē, ka vakanšu skaits saglabāsies pietiekami augstā līmenī, bet turpmāk vairs tik strauji nepieaugs. Pašreizējais vakanšu skaits ir ļoti augsts līmenis un jāpiezīmē, ka 2008. Gada 1. ceturksnī to skaits bija vien 20 tūkstoši. Paldies par uzmanību un tiekamies jaunedēļ!